Lai profesionālo skolu audzēkņi iesaistītos skolas un arī novadu dzīvē, veidot sev labvēlīgu mācību vidi un ikdienu, iegūtu jaunas zināšanas. Ar šādu mērķi teju 40 Latvijas profesionāla izglītības iestāžu skolēna pašpārvalžu delegācijas 18. un 19. oktobrī viesojās Ogres valsts tehnikumā. Aizvadīts seminārs Inovāciju akadēmija. Mēs esam noorganizējuši 8 darba grupas, kuras izies visi dalībnieki, lai mācītos gan rakstīt projektus, gan attīstīt uzņēmēju darbību, gan organizēt saskarsmi, gan arī interesanti veidot noformējumu. Izglītības nozares pārstāvis skaidro, ka skolēni pašpārvaldes lielajā skolas saimē ieņemot ļoti nozīmīgu lomu. Aktīvi un radoši jaunieši, kuri sniedz ieteikumus arī skolas vadībai, tas ir katras izglītības iestādes iegūms. Galvenais akcents ir jāliek uz pašu aktivitāti. Pašiem jābūt aktīviem, iniciatīvas bagātiem, nevis tikai jāgaida, kāds pieaugušais to dod un rāda un māca, bet pašiem. Un ja ir iekšējā griba vēlme aktīvi darboties, saskatīt problēmas, kur ir, un arī redzēt to risinājumu, kā to atrisināt, tas ir ļoti liels ieguvums. Nereti pašpārvaldēm jāiztiek ar niecīgu budžetu, tas neļauj izpausties un īstenot visu iecerēto. Tāpēc vienā no darba grupām jauniešiem tika stāstīts par finansējumu piesaistīšanu pilnvērtīgam pašpārvaldes darbam. Tāpēc ir nepieciešams piesaistīt kādu sponsoru un iegūt kaut kādu labumu gan pašiem pašpārvaldes darbiniekiem, gan arī pašam uzņēmumam, jo viņiem būtu izdevīgi reklamēties un varbūt viņi pat ir ieinteresēti atbalstīt šo pasākumu, ko organizē jauniešu pašpārvalde. Tikmēr citā tehniku mēkā darba grupa strādāja pie telpu dekorēšanas. Skaidro pasniedzēji, mērķis ir iemācīt inovatīvu resursu izmantošanu pašpārvalžu darbībā. Tādas zināšanas nodarbi un dažādu pasākumu rīkošanā, jo konkrēti šis darbs ir ne tikai uz manekenu izstādām, bet viņu var arī vilkt cilvēks, un es domāju, ka tīri radoši saprast, kā tāds vienkārši paņēmiens mēs varam pārvērst praktiskās lietās. Divu dienu garumā daloties pieredzē un radoši strādājot vairākās darba grupās, pēc jauniešu teiktā iegūta vērtīga pieredze, jaunas iemaņas un pats svarīgākais – zināšanas, lai savas skolas pašpārvaldi pilnveidotu. Citu pieredze, tas, ka cilvēki man izteikt savu viedokli un visvairāk man patika šodien no rīta piektā grupa, kurai nosākumu īsti neatceros, bet tur bija tā grupa bija forša un skolotāji bija forša. To, kā iesaistīt jauniešus pašpārvaldē, par to es vairāk iespējas guvu, un mēs paši izmēģinājām to. Un es biju kā vērotājs no malas, kurš vēro to, kā iesaistīt cilvēkus pašus tajā visā. Un tiešām ļoti liela pieredze guvu par to, ka tiešām ir grūti iesaistīt skolēnus. Valsts izglītības satura centra pārstāju foruma laikā veica dalībnieku aptauju, lai noskaidrotu viņu iespaidus un viedokļus par tā norisi. Rezultāti ļaušot saprast, vai nākamreiz rīkojot Latvijas mēroga forumu ir kaut kas jāmaina. Pirmās anketas liecinot, ka iecere rīkot šādu forumu ir vainagojusies panākumiem. Tiešām ir atsauksmes ļoti pozitīvas, ka darbs ir bijis raits un radošs, patikuši darbs grupās, ir patikuši lektori, ir patikusi vakara pasākums, ja, bija pedagogiem iespēja savā starpā runāties un darboties. Laura Liepiņa, Artis Supe, Ogres televīzija.